Piedāvāšu kodu oficiālais pārstāvis Green Motors. Laikam ļoti būtisks elements arī bez ātrumkloķa svirs ir tā otra spīdīgā svirs, tā ir rokas bremze, vai ne? Rokas bremze, tā ir tā, kas spēj iedot vislielāko kaifu, nu, ja, piemēram, saulītes jāgriež, tad var viņu nedaudz okay. pierot. Bet, jā, es iekāpšu varbūt iekšā, nodemonstrēšu, kā mēs viņu tas sacensībās izmantojam. Kas ir vispār ļoti interesanti, tas, ko droši vien daudzi nezin, ka rokas bremze tiek izmantot arī startā. Jā, pavisam noteikti. Starts ir pats galvenais. Te mums no augšas ir tā launch control poga, kas ierobežo apgriezienus. Mēs viņu nospiesam ar īkšķi un tad raujam, novelkam to rokas bremzi, cik stipri vien varam, jo automašīna ir tik ļoti liela jauda, ka mums viņa ir jāieslogo, lai visi mehānismi tiek iespriegoti, lai nav viņiem no kaut kādas brīvkustības, kaut kādi triecieni. Tāpēc mēs turam rokas bremzi un pirms pašu startu laižam jau sajūgu vaļā, lai viņu sāk ripot, bet faktiski starta, tas ir gan arī tāpat kā lidmašīnai nosēžoties, ja kad visi jauda ir uz pilniem apgriezieniem un rokas bremzes vienīgais, kas tur to kas visu. Tur mašīnu, jā. Nu, protams, vēl ir sajūgs, bet arī sajūgs ir iespriegots. Citreiz jūs varat redzēt startā, ka mašīnas pilnīgi iesēžās. Tas nozīmē, ka viņa grib braukt uz priekšu, bet viņai kaut kas neļauj, tad viņa pieplok un tad aiziet startā. Rokas bremze nav noteikti ne uz kādām trausītēm, bet ir ar hidrauliskām sistēmām, vai ne, kas padara uzreiz to krietni stiprāk un izturīgāk. Visi hidrauliskā sistēma un plus mums papildus arī ir viņa diezgan gara, un tam mums ir starpība, mēs viņu pieraujam šitik vai līdz galam. Ā, tad tomēr ir ļoti liela starpība, vai tu viņu novelc līdz pusē, vai novelc līdz galam. Tad tur ir visi mehānismi, kas dara savu darbu tad tas un nozīmē, atšķirās tas tā efektivitāte. Tas nozīmē, ka noteikti ir arī sekcijas, kurās tu brauc un ir jāizmanto rokas bremze, un tu viņu izmanto tikai daļēji, ja, vai tur vienu trešdaļu, vai tur divas trešdaļas. Jā, ļoti bieži mēs kaut kur braucam un tas palīdz stūrēšanai, ka mēs varbūt citiem liekas, es pieskaros un es sabloķēju riteņus, bet tā nav, bet es braucu vienkārši ar pirkstiem uzsitu un es to ar ķermeni jūtu, ka tas palīdz. Citreiz, protams, jau vajag nu, tā, ka pilnīgi apgriezties ap kaut kā ļoti asu līkumu vai atpakaļējošā līkumā un tad ņem un pierauj. Bet vai nav gadījies sajaukt kādreiz stresā? Nē, tas man liekas, ka ir tik ļoti iegājies zemapziņā, ka zini, ka ar šito tu vari slēgt ātrumus uz augšu, uz leju, un to tāpēc arī viņš, protams, stress ir, tāpēc arī viņš sarkans, kur ir nolīmēts, lai nesajaukt. Lai naktī varētu redzēt arī. Lai arī naktī var redzēt, jā. Interesants arī pedalboks ir, kas, nu, tāpat kā video konsoļu spēlēm diezgan līdzīgi ir, kur pedāļi nāk no apakšas uz augšu, jo standarta automašīnām ir redzams otrādāk. Protams, tā visa konstrukcija ir stipri labāka, izturīgāka un sportam piemērota. Ja mēs skatāmies, piemēram, gāzes pedāles, ja viņš nāk no augšas, tev daudz maz ir jākustina visa kāja, ja tu gribi parasti ielas mašīnai viņam nu, tā kā izsekot. Nu, tev vienkārši mums parasti stāv papēdes pie zemes un mēs kustinam tikai locītavu. Bet tāpatās tā, kad ir jāspiež pilna, tad tur visu kāju viņu iespied, lai ir 100%. Kādreiz nu, vecāk tehniku automašīnā un tika izmantots tās saucamās starpgāzes pārslēdzoties ar ātrumiem no augšas uz leju, vai arī šobrīd tas tiek izmantots, proti tā ir situācija, ka tiek nospiest gandrīz visi pedāļi vienlaicīgi, ja, kad ir izspiest sajūgs, bremzi un tiek uztaisīts starpgāze ar gāzes pedāli. Nu, protams, tehnoloģiski gājušas priekšu pastāst. Nē, es to nemāku, es redzēju, ka braucēji tā dara, bet es to nemāku, es to nekad neesmu darījis. Man liekas, ka šobrīd to izdara tās mūsu gudrās sistēmas, ka mēs pie pilnas gāzes varam slēgt nākamajā ātrumā, kur ir sensori, kas atslēdz motoru no dzinēja no ātrumkārbas un atļauj to izdarīt bez starpgāzes.